Памету веселу атраду, веселу памету, веселу атраду, веселу памету, веселу атраду. Лабдін, лабдін, робежу ļaudis, лабдін, лабдін, робежу ļaudis. Vai labi veseli, kā bērn pametu, vai labi veseli, kā bērn pametu, veselus pametu, veselus atradu, veselus pametu, veselus atradu, veselus pametu, veselus atradu, veselus pametu, veselus atradu. Kas to lieldienu iešūposi, kas to lieldienu iešūposi, tam augs līniņi, tam kaņa pītes, tam augs šūposi, kas to lieldienu iešūposi. Slimība ārā, veselība iekšā, slimība ārā, veselība iekšā. Nekaru šūpuli labā zemē, nekaru šūpuli labā zemē. Balandas vienauga nemieži rūdzi, balandas vienauga nemieži rūdzi. Kāru es šūpuli robežu vidu, kāru es šūpuli robežu vidu, robežu vidu upītes malā, robežu vidu upītes malā. Labrīt, labrīt, robežnieki! Sanāk nu visi pie šūpolēm! Labdien! Varētu doties muti mazgāt, bet pirms dodamies muti mazgāt, tā šūpolis ir jāsien ciet, lai pa to mazo mirklīti kā kauģis vai nelabvēlis te nešūpojās. Jā, uz to tur beidīt. O, nē, viņas aizsies ciet. Jā. Un citi tagad varētu kādu jaunu svilpju gabalu, kad mēs arī šūpoles izpušķosim. Jo nepušķotās šūpolēs nu nevajadzētu gan šūpošos lielajā dienā. Jo tad tas smukums daļums pagātība mazliet pasliktinās, bet mazliet višai. Meitenes tagad arī atsīpariņiem, kur varētu šūpolītas arī izpušķot. Ai, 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 aizvārtiem
Kā dzīvi, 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 k
Kaislīgi. Kaislīgi. Jā, man ar visu oliņu. Wow. Jā. Tu man savu dāvināji, kad ir šalvis iztaisījās. Kur tie pupulzari mums ir? Jā. No tad, pupulzos mojšas, lai mans, lai tev mans pupulzē. Pupulzos, lai mans, lai tev mans pupulzē. Paldies, veselība iekšā, veselība iekšā. Jānopar ritīgi. Vai! Mēs darīsim tā. Vidvud, tu varētu saukt agrilēt saulīti. Mēs visi pārējie atsauksim tā. Reku saulīti arī spīd. Spīd gan? Agrilēt saulīti lieldienas rītā. Agrilēt saulīti lieldienas rītā. Pāds dieviņš staigāja pazaļu zālītī. Pāds dieviņš staigāja nelabvēļiem, dusmām un, sliktām domām, sliktām rīmēm. Kur, tie lielie krūmi saimnieks rādi? Pie pagasts mājas vislielākie krūmi! Te jau arī ir, jā! Visur ir! Visapkārt lieli krūmi! Cik labi, ka Latvijā vēl ir skaisti krūmi! Mēs iesim pie šiem pašiem! Pie šiem pašiem!
Paldies! Jā, dod visiem zīpari. Paldies! Jā, kopā jāsasien. Rīklītes jāizsien. Sliktu. Skauģim sliktu. Lai tik garš vietram seš, kā tas eņpas augumi. Lai sakalta vietram zobi, kā tie sausi eņpas zari. Tad esmu visai tūsai. Tad esmu visai tūsai. Lai mutecie. Tumsai. Thank you.
Īstais laiks ir iet uz šūpolēm. Ejam! Uz šūpoļu pusi! Nu, ilgi, ne? Bet trāpi! Tu pieeji, tu vāri! Nu, nu! Ai! Tik tā! Līdz jūs! Jā, tas bija
Tas ir tas pats, kas ir plakāts. Viņš ir īstais. Domāju, ka divas. Divas? Jā. Saka, ka esot piecas jādod. Jā, esot piecas jādod. Tas ir daudz. Ilze, no patālas ir piecas mūža galā. Katram skolam galā vienu lalu un vienu pa vidu ieliešu. Tā ir atkal cita lieta, ja tu tāds. Reiz iznāk piecas jā. Iznāk piecas jā. Šogad divas, nākamgad trīs. Pakāpenis vai? Jā, trīs liels. Tikai nesaka, laba daudz nevajag. Vajag daudz laba. Nu, šo liks ir vidū. Nu, liks vidū. Nu, mēs zinu, ko tur būs ar dabūšanu atpakaļ. Maliņā, viena oliņā. Viena ola vēl jāliek. Viena ola skalam galā vēl. Tas būs lielu Nu, tad kurš pirmais? Uzmanāties, jā. Emīl, tu pirmais leksi? Nu, labi. Aizēj. Tur to piesādā. Jā. Tā ir man darba devē. Leksi. Man darba devē. Mēs tam nav tikuši, nevarot nākt klēt krustu dansi. Jā, jā, jā. Vēl. Vesels meitiet! Puišiem patīk!
dabūt. Ar visiem kopējiem. Vēl gribētu veselā. Tagad tās veselības dances. Kur vesela gribu? Visi. Jā, kā vēl? Ieslēkā. Nē? Tad ir. Ieslēkā. Ļoti labi. Paskatsim gudrāt. Varbūt mēs sarunājam tā, ka to krustu mēs atstājam, lai tev vēl var lekt,
bet to olu ņemat. Saliekat kopā labās kājas. Saliekat kopā pieres. Un tad mums visiem kopā ir jāsaka putni mežā gaiņu vājās, un tad, kā viņi tās olas drīkst sastis kopā. Un putni mežā gaiņu vājās. Un tagad ir tā oli jāsaspies. Ja tā, tā oli, nu spies arī var. Pirmo reizi man krūtīs saplīs. Bet tā oli esot uz visiem jāizdala, lai laba dzīvošana. Tā jau ir, lai jāpārās. Lai mīļi sadzīvo. Čau, mēl sudums, kurā. Jā. Čarnos par lūkotu. Au, lai nemelos, jo lieldien mūs jāņi. Au, lai ziesim visi tālāk. Uguņu stundi? Jā. Paskaties, man ir mums šeit. Bet viņi jau neko sliktu nedara. Karu kūra mēs to tagad stādinā. Un mēs to tā mīļu mierīgi. Kā rāvi, kā mūsu daudz rāvavā mierīgi visu vēl paveikt. Tā mēs to mieru šodien pildinām un noturām. Un pie mums mēs esam visi šeit, gan latvieši, gan krieviņi, gan šīviņi. Un visi mīri kopā dziedam. Un arī pūsiņos mēs taisīsim ko? Haravodi mēs taisīsim, kur mēs visi kopā dziedāsim. Rīgas centrā uzdaugavas Lucausalā noturēsim Lucausalu, to arī neviens neprihvatizēs. Lai to! Lai to! Un tagad nodiedāsim piesmu. Tā rāmi, rāmi!
Rāvīta karūna burti, Rāvīta karūna burti. Sentelākā mentī. Es nogāju lēdījāju. Sentelākā mentī. Es pacelu akmentiņu, lai iznāca virs zemē. Trejas viedu vīdas vīju, apkārt savu karu zemi. Lai redzējām cik tī naudis, kā naidiņā neturējām. Nolēģījas raucījos, Cik dīžēna tautā nāca, baltas sakšas sārtas jostas, triju ziļu vainā cīņš, Rāmi tā kā valodīņa, kā būtā veselīte. Tā mēs rāvi viens otru mīlēsim, un par viens otru rūpēsimies un gādāsim, un miers būs mūsu. Lai to! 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 Lai
uguņi gaiši degam, piepildās visus labās domas. Tad katrs čiepu un pildam, ieliekam. Lai stiprāk vēl uguns. No katra, no mums. Lai viens mums tautai. Lai tam ir grozā. Te vēl ir šie, kuri grozā, ar vēlēšanos paņemiet to un ieliet citu grozā. Tik silta tā Vita! Vita! Jo! Kur tu paliki? Es pēc bērnu sulām aizpēcēju. Pēc bērnu sulām. Ir no mūsu latviešu biedrības sēks nāk bērnu suliņ. Nosmeķēt svaiga. Cert, arī varēs. Nu jā, te reku ir čepsīts, kur var iečopsēt. Patrāl, kamēr čepsīts, kur iečopsēt? Smel! Ar vienu roku smel. Lai viss, kas bijis, bijis izraudīts. Bet uz priekšu.
Auglība, auglība! Ja? Tas ir
no rudens nāca. Ražas augus, lielākā oga. Un tagad jāstrāda pa jaunu. Jāsēj sēkliņu. Bet tagad katrs pa svētību dabū gabaliņu līdzi. Tūlīt mēs viņu uzviedīsim. Un tā nāk pakā gabaliņam katrs, kas vēlās. Ar visām sēkliņām. Reku ir. Sēkliņu dar. Kas pirmais? No, kam tos pirmais? Kurš darīs? Nu tad saimnieki nāk no šurpu. Lai rādzēm mēs rādzēs. Ko visi daudz? Jā, varēs. Varēs. Un to jau varēs tā pats šitam ietim, jo tā tiek pievērš. Šitam ietā melons. Mēs iedosim mammai, lai ir daži. Bet vēl tur ir vēl labāks, tur iekšā. Ļoti labi. Aizskrien, aizskrien. Nu, kas mums te nākamais? Lūdzu. Sācēst. Vēl Mēs arī gribējām plānti cilāt. Un var jau salāk pūtēt. Mums arī ir plāni. Varbūt kā var mēs uzvarēt pagraidīt, kas jau otrīt. Es gribu nelielu, bet vai tur būs vitamīni. Tie padzēries. Nu, tad es arī atzēšu. Es jau padzēries. Lai auglīgs gads. Galvenais, lai miers un svētība. Salds. Slēkam no tās krūzītes jaunās. Salds paliek. Ķausiks. Kipīts. Jā.
Tikai uz garīgiem bērniem. Jā. Tikai kaut ko garīgi. Jā. Nu tad lai tas dzējo krājums beidzot iznāk dienas gaisa un ierauga. Nākamais. Nākamais. Aiziet. Bet tas ir baigi atrast. O! Tiekamēģi! O! Jā! Neticami! Pāri kūpuļa kāzi. U! Nākamais lūdzu. Lūdzu drosmīnieks. Nu, puisi, svaksis rījo to meiteni, vai ne? Varbūt izprot to. Nē, es tik tevi uz meiteni. Labi, tagad koncentrējies. Nesatrējies, mīteni uz meiteni. Kodā? Jā! Būs, būs, šis tev pirmo reizi ar olu uz šūpolēs. Būs vēl līdzināt savu vārdu. Būs, būs, būs. Drosmenieki, sanāk, sanāk. Pēc trīs mēnešiem piepildīt. Pēc trīs mēnešiem. Pēc trīs mēnešiem.